Re, viss ēters ir te! Ukrainieti Viktorija kopš 2011. Gada dzīvo Latvijā. Viņš šeit pabeidza augstskolu, strādā par tulkotāju un arī savu nākotni saistā ar Latviju. Tādēļ Viktorija nokārtoja naturalizācijas eksāmenus, deva jaunā pilsoņa svinīgo solījumu un izpildīja prasību oficiāli atteikties no Ukrainas pilsonības un pases. Taču Latvijas pilsoņa pasi joprojām viņa nav saņēmusi. Kādēļ tā? To skaidroja kolēģis Girts Svirbulis. Jūtos laimīga, savā Facebook profilā pagājušā gada novembrī rakstīja Viktorija, pievienojot foto no jauno Latvijas pilsoņa svinīgā solījuma pasākuma un saņemot apsveikumus no draugiem dažādās valodās. Kopš tā brīža pagājis pusotras mēnesis, un pirms pāris dienām Viktorija tarpat Facebook publiskojas pilnīgi pretējas noskaņas ziņu. Jaunā sieviete jūtas vīlusies un izmisusi. Tā kā Latvijā nav atļauta dubultpilsonība ar Ukrainu, Viktorija izpildīja prasību atteikties no Ukrainas pases, bet Latvijas pasi joprojām nav saņēmusi. Bišķiņ tā sabojā jau bija tāds pacēlums, jā, ka tas ir izdarīts, ka tu jau jūties, ka tu jau esi pilnvērtīga šī sabiedrības daļa, un tad sanāk, ka... Jā, nu, tas varbūt skaļi skan, bet tā arī ir, ka tu esi kādu laiku cilvēks bez pilsonības. Un tas nav nedēļu vai divas, tas ir vairākas nedēļas, pat līdz vairākiem mēnešiem. Un vienīgais dokuments, kas tev paliek uz rokām, ir uzturēšanas atļaujas karti, kas respektīvi tomēr nav pilnvērtīgs dokuments. Viktorija strādā par tulci, tādēļ viņai darba dēļ jādodas ārzemju komandējumos, jāapmeklē vēstniecības, jāsadarbojas ar ārvalstu iestādēm, un bez pases tas kļuva tei neiespējami. Acīm redzot, Viktorijas ieraksts sociālajos tīklos sacēla pietiekami lielu ažiotāžu, jo šodien ministru kabinets pieņēmis attiecīgo rīkojumu, un drīzumā viņa no pilsonības un migrācijas lietu pārvaldes saņem savu Latvijas pasi. Neraugoties uz šo pieredzi, Viktorija nenožēlo izvēli kļūt tieši par Latvijas pilsoni. Nē, es saprotu, tieši otrādi es izjūtu tādu atbalstu no draugiem, arī no citiem cilvēkiem, kas izlasīja, ka es vēlreiz pārliecinos, cik mūsu sabiedrība tomēr ir vienota un atbalsta viens otru. PMLP skaidro, epidemioloģisko drošības prasību dēļ personas dokumentu sagatavošana un izsniegšana notiekot lēnāk nekā pirms pandēmijas. Tie ir aptuveni 2 mēneši. Kuru laikā tiek sakārtot procesi, lai jaunais pilsonis varētu iegūt Latvijas personu apliecinošos dokumentus. Taču tas nenozīmē, ka cilvēks uz šo laiku paliek bez personas dokumentiem. Personas rīcībā ir uzturēšanās atļauja, kas arī Latvijā ir personu apliecinošs dokuments, ar kuru var doties veikt darījumus gan bankā, gan citās iestādēs, kas ir Latvijas teritorijā. Tas, ko ar uzturēšanās atļaujas karti nevar izdarīt, ir izceļot ārpus valsts. Lai samazinātu rindas, PMLP šogad jau pagarinājis darba laiku visās klientu apkalpošanas nodaļās un gatavojas atgriezties vismaz pie daļējas dzīvās rindas uz vienu laiku pierakstot vairākus klientus. Girts Zvirbulis, Māris Jurgensons, Latvijas televīzija.